Sveiciens visiem! Šodien manā ebai manta apskatā būs 4 paciņas. Noķersimies klāt ar mazāko. Šeit mums iekšā ir mašīnas ventiļu uzgaļi. Šie ventiļu uzgaļi mums nav parasti. Ventiļu uzgaļi šie mums ir, ja var tā teikt, ar tādu kā indikātoru, kad ja ir riepās pa daudz vai pa maz spiediens, nu tad viņš ierāsojās sarkans, bet ja ir ideāls, tad viņš ir zaļā krāsā. Nu, pa cik viņš nav teikt uzlikts uz riteņiem, nu tad arī viņš teikt ir sarkans, bet nu principā viņam pēc tam tad ir jāiedeg zaļā krāsā, ja ir spiediens ideāls riepās, nu tad tas arī viss par viņu. Vairāk arī nav ko izstāstīt. Viss šeit mums ir no metāla, nav plasmas, nu vienīgais augšējā daļa mums ir no plasmasas, bet nu kvalitāte uz šo brīdi liekas viņiem laba. Nekur nekas saplīsis mums nav, nu tādi mašīnas. Nu nākamais mums ir kastīte. Kastītē mums ir arī mašīnas ātrumkārbas. Rokturis, kloķis. Iet vienīgais varam paslavēt par to, ka nu, ir kastītē, baigi labi, jo pirmo reizi man kaut kas tāds atnāk, nu tādā zolīdā kastītē, ja, nu, ideāli, un vēl audums iekšā ir, un nu, vienīgais te mums ir nokritis, bet, nu, ķīnietis malacis. Varam paslavēt. Nu, aplūkosim tad mūsu ātrumu kārbas rokturi. Šī daļa mums, protams, skrūvēs no. Šeit ir saliktas skrūvītes maziņās. Nu, kvalitāte. Nu, šeit, kā ja redz, tad nedaudz ir krāsa ir, un šeit kaut kas ķep ir uztaisīts. Bet, nu, principā izstās ok. Man patīk. Patīk šī koka daļa, nu tā droši vien nav koka, bet nu plasmasa, bet nu ir ok, šitam nekur piesieties nevar, nu, zolīts, mašīnas rokturis, kloķis, tā, nākamā mums ir, kas te ir, tā, šis mums ir, mašīnai izpūtējā liekams verķītis. Viņam it kā ir jāizdod tādu rūkošu skaņu, tādu spēcīgu, bet vai tā ir, vai tā būs. Nu, to redzēsim, kad pieliks, bet tagad ja dzird tāda, tā kā švilpītes skaņa ir, nu, nezinu. Pieliks, tad redzēs, bet, nu, ja būs tā kā švilpīte, nu, tad jau droši vien jau, kad, nu, likšu virsū. Nu, tā, nezinu precīzi, kā viņi sauc, bet, nu, droši rakstiet komentāros, švilpīte jau viņi nav, bet, nu, tāds vērtīts ir atnācis. Nu, šeit mums iekšā vēl ir iedots instruments. Nu, tā. Nu, un beidzamā paciņa mums ir. Šeit mums ir pirdieni maisiņā. Nu, instrukcija rādīt, viņu jāsaspiež, tad viņš uzpūšas un tad viņš pats laikam pārsprāks. Nu, tagad es to noteikti nedarīšu, jo es nezinu, cik viņš stiprs būs. Tā kā tas noteikti ir jādara ārā, bet nu, kāpēc nevar pajokoties ar kaimiņiem, draugiem, radiem. Tāds pirdienas maisiņā mums ir atnācis. Nu, bet noteikti, ja izmēģināšu, tad noteikti nākamā videā pateikšu, kāds, cik stipras bija. Nu tā. Nu, tas arī viss šodienas video mums bija. Mašīnas ventīļu uzgaļi, mašīnas ātrumu kārbas rokturis un
kā es viņu nosaucu par švilpīti, bet droši rakstīt komentāros, kā viņu precīzi sauc. Nu, un tas arī viss, paldies, ka skatījāties, un līdz nākamajai reizei. Atā!